Re, viss ēters ir te! Bet tikmēr Jēkabpilī arī pagājušās nakts laikā notiekošiem līdz sekoja Latvijas televīzijas filmēšanas grupa un viņu redzētais un piedzīvotais Dāvida Freidenfelda sižetā. Vakar vakarā prognozēt, kā mainīsies ūdens līmenis Daugavā, bija sarežģīti. Gan glābēji, gan uzņēmumi gatavojās sliktākajam, cerot uz labāko. Ap 9:00 vakarā izdevās izvietot aizsargbojas apkārt Sakaru tornim. Ugunsdzēsēji stāst, ka mācībās tās bija izmēģinājuši, bet praksē šī visiem bija pirmā reize. Torni nosargāt izdevās. Vēlāk jau ap 11:00 vakarā tika saņemti lūgumi palīdzēt pamest nesen apludušās mājas. Zem ūdens ir arī piebraucamie ceļi, tāpēc glābēji lūdz palīdzēt izgaismot mājas arī ar televīzijas gaismām. Bet gar malu, jo tur ir žogi, dzirdi? Kā man to gaismu turēt, šādi būs labi? Nu jā, bet viņu laikam meklēm tā pie tās mājas. Liekiet to koferi, varbūt te iekšē. Vai tu? Nu vēc iekšā tā. Kas tas ir? Tad jums tik daudz pauna būs. Mēs zvanījām uz 112 un tad viņi zvanīja tur tālāk. Un mums nav nekādu pretenziju pret... Zvani pret... Super labi! Jauni kārtīgi zēni, kas kārtīgi nes savu darbu, prieks redzēt, lai Dievs palīdz! Mašīna vai kāds vērtīgs mātas nepalika, viss kārtībā, viss izdevās paņemt? Pāršanas mums stāv... Drošībā, jā? Nu, cik drošība, bet ne jau cena mašinām, cilvēkam cenēm, pareizi puikas! Viņi nebūt nebija vienīgie, kuriem bija nepieciešama palīdzība aizvadītajā naktī. Drošībā nogādāti tika 18 cilvēki, 3 suņi un kaķis. Nakts laikā tika sasaukta pašvaldības ekspertu un glābēja sanāksme. 3:30 tajā secināja, ka izsaukumi ir daudz, bet ūdens līmenis Daugavā ir samazinājies un apstākļi pilsētā raksturot kā bīstami, bet stabili. Austot saulē, virs ūdens līmeņa atgriežušies pilsētas tilta balsti, bet redzams, kur Daugava naktī aizpludusi, atrodot ceļu apkārt Valnim. Ceļi nav redzami, par tiem liecina tikai laternas un ceļa zīmes. Daudziem namiem ūdens līdz logiem. Dāvids Frenenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.